Pārbaudes, kas jāveic uzraugot sankciju ievērošanu saspringtāku, padara muitnieku darbu kontroles punktos gan pie Krievijas, gan Baltkrievijas robežas. Robežas šķērsošana ir ilgāka. Rindās vairāki simti kravas auto šoferu gaida diennaktīm ilgi. Ir arī tādi, kuriem robežu šķērsošana neizdodas. Plašāk no pierobežas stāsta Dinija Jemeļānova. Pirmie kravas auto lielceļa malā manāmi apmēram 2 km attālumā no muitas kontroles punkta Pātrnieki. Lai gan tas rada neērtības ne tikai šoferiem, prioritāte muitniekiem vairs nav tirdzniecības veicināšana, bet sankciju uzraudzīšana. Ja mēs apstāmies statistikā, 70% no visām kontrolēm, 70, un tas ir patiešām milzīgs skaitlis, mēs veicam tieši saistībā ar sankcionēto preču kontroli. Šiem diviem kravas auto maršruts beidzās Pātrniekos, jo muitnieki atklāja, vestas sankcionētās preces. Tikko stājušies spēkā grozījumi, kas ierobežo kravas ar Krievijā reģistrētām puspiekabēm un piekabēm. Un vien pāris dienu laikā konstatēti 13 gadījumi, kad to kāds gribējis neievērot. Viņa ierobežo arī atsevišķu preču grupu pārvietošanu tranzītā caur Krievijas teritoriju. Tām precēm, kas, pieņemsim, kur galamērķis ir Centrāla Azijas valsts, Kirgistāna, Kazahstāna. Un, protams, kad šīs izmaiņas, šie sankciju režīms, viņš ietekmē šo kopējo plūsmu. Lai gan Eiropas Savienības piemērotās sankcijas visām dalību valstiem uzliek vienādu nastu, plūsmas atšķirās. Polija ierobežojusi vairāku kontroles punktu darbību uz robežas ar Baltkrieviju, un attiecīgi kravas auto vairāk dodas caur Lietuvu un Latviju. Ir piešķirstam ir finansējums, lai novērtu šīs te garās rindas, ko mēs redzam, tā ir gandrīz 2 vai 3 dienaktas liela, tātad mēs šobrīd strādājam pie vienotu regulējumu, lai izveidot elektronisko rindu uz robežu, šastīvi autotransporta vadītājs piesakot kravu iepriekš noteiktā kārtībā datorsistēmā, zinot, cik jau viņam jāierodās uz robežu. Redzot kravas autovadītāja iesniegtos dokumentus, muitnieki varēs ieplānot, kādas pārbaudes konkrētajai kravai nepieciešamas. Savukārt tuneļa izbūves dēļ zem dzelzceļa nesen nācās apturēt dzelzceļa kustību uz Baltkrieviju un pretējā virzienā, bet tas sastrēgumu nesot radīs. Kravu plūsma pa sliedēm būtiski kritusies. Vidēji diennaktī iebrauc 4 līdz 5 kravas vilcieni. Dinija Jemļanova, Māris Justs, Latvijas televīzija.